Naida runu visbiežāk izsauc un sāsina kādi notikumi Latvijā un pasaulē ziņas par tiem. Tā secinājas Latvijas cilvēktiesību centrs, pētot komentārus sociālajos tīklos un ziņu portālos. Visvairāk naidīgu komentāru bija zem rakstiem un ziņām par homoseksuālu pāru tiesībām, arī ziņām par imigrācijas politiku un bēgļu uzņemšanu par ārvalstniekiem. Principā naida runa arī uz citiem pamatiem, viņa nav tāda statiska. Kaut kas notiek sabiedrība un tad pieaug, piemēram, naida runa pret bēgļiem, naida runa pret LGBT, naida runa pret noteiktas tautības pārstām. Tie ir tādi aicinājumi uz vardarbību un slepkavībām, tā ir tādas smagas naida runas izpausmes. Arī cilvēku grupu dehumanizācija, piemēram, tur, nezinu, cilvēkiem ar tumšāku ādas krāsu salīdzināšanu ar dzīvniekiem un tā tālāk. Latvijas sabiedrisko mediju portālā LSM nav iespējams komentēt portālā ievietoto saturu, agrāk varēja. Par komentāru sadaļas slēgšanu LSM komanda domājusi vairāk kārt, pēdējais piliens bija karš Ukrainā un naida runa zem satura par to. Tā komentēšana un naida runa notiek mūsu sociālajos tīklos. Faktiski tas ir tāds rīta ikdienas darbs mūsu sociālo tīklu redaktoriem aptvert gan Instagramu, gan Telegramu, gan Facebooku, gan TikToku, kas viss tur ir, kāda tur plūsma ir nonākusi un katru dienu tie ir daudzi simti komentāru, no kuriem trešdaļa aptuveni varētu būt arī ar naida runu. Par naida runu draud krimināla atbildība, un policija atgādina, ka tās acis ir visur. Šodien šiem jautājumiem veltītā konferencē piedalījās arī policija, kuras pārstāvis gan darba specifikas dēļ palika anonīms. Mēs esam internetā, jā, un visādos platformos, jo valsts policija ir internetā, un valsts policijas klātbūtnē ir. Mēs arī savas kompetences ietvaros rēģējam. Nosūtām, piemēram, pēc piekritības konkrētai struktūrvienībai materiālu, ko mēs savācam, vai arī sniedzam atbalstu, kad mums prasa. Pētījuma autori pamanījuši, ka tā ir noteikta, iespējams, neliela daļa sabiedrības, kas izplata naida runu. Visbiežāk dažādās platformās no vieniem un tiem pašiem profiliem vai ar vieniem un tiem pašiem sekvārdiem. Vita Anstrati, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.